Esiet sveicināti, dārgie brāļi, māsu, Jēzu Kristu, lai Dievs uz bagātību, bagātīgi sveitī. Šī rīta programma iesāc jaunu dienu ar to kungu. Kopā ar jums es Artūrs Rižčonaks. Bībele saka, lai ļaunums neuzvar tevi, bet pats uzvari ļaunu ar labu. Un mēs kā Dieva bērni apzināmies, ka tas, kas ir mūsos, ir lielāks nekā tas, kas ir pasaulē. Un, protams, mēs varam mēģināt risināt konfliktu situācijas mūsu dzīvēs, bet ja mēs paejam malā un ļaujam Dievam iejaukties, tad uzvara ir garantēta. Bet ja mēs mēģinām kaut kādā veidā mēģināt risināt lietas, noteikti mēs zaudēsim dzīvi. Ja mēs mēģinām miesīgi kaut kādā veidā risināt šīs situācijas vai attiecības ar cilvēkiem, mēs zaudējam cīņā. Bet tad, kad mēs dodam iespēju tam kungām iet pa priekšu, viņš mums dod uzvaru. Un viņš ir apsolījis, ka mums ir garantēta uzvara Jēzu Kristu. Tāpēc, lai ļaunums neuzvar tevi, bet lai ļauj tam, kas ir tevī, uzvarēt šo ļaunumu. Un tas ir kungs Jēzus Kristus, kas ir dzīves, kas ir paaugstināts pie tēva labās rokas. Un līdz ar viņu arī tu esi piecelts no šī grēka, atbrīvots no velna varas un darīts par Dievu bērnu, lai nestu pasaulē gaismu, lai nestu pasaulē dzīvību, lai nestu pasaulē patieso vēstu par glābšanu. Un tad, kad mēs mīļi esam piepildīti ar viņu, tad mēs varam arī iet cīņā un baudīt ar Dievu uzvaru. Bet tad, kad mēs esam miesīgi, iztukšoti, tukši, mums nav šis saturs, šis patiesais saturs ar Dievu vārdu, ar Dievu spēku, tad mēs arī stāvam tādi, kādi mēs esam, un tad mēs varam baudīt to uzvaru, ko Dievs mums ir paredzējis. Tāpēc nekad neiet cīņā, kamēr tu neesi apbruņojis. Un patiesībā Dieva vārds saka, esiet nomodā vienmēr, lai Dievs tev bagātīgi sveitī visu labu.